Sveiki, esam Zane un Juris. Ikdienā darbojamies Ozolas stāsta mazajā zīlē. Bet šogad iemēģināsim spēkus atverot jauno kempingu Sudraba Ozola, un 25. un 26. jūlijā piedalīsimies arī mājas kafejnīcu dienās. Tā ir lieliski iespēja satikt jaunus cilvēkus, dalīties stāstos, garšās un radīt svētkus sev un viesiem. Šodien mēs ar palīgiem gatavosim karsto saldējumu un ozola zīļu kafiju. Saldējumu sagatavoju jau vakar, bet tagad laiks ritēšanai, lai iegūtu to īsto karsto saldējumu ar augsto viducīti. Pa virsmu lejam manis gatavoto rabarberu mērci, pievienojam zemenīti, piparmētras lapiņu un desertiņš gatavs. Klāt ozolzīļu kafija. 4 tasītēm nepieciešams puslitrs ūdens un 5 sedamkarotas ozolzīļu kafijas. Un gatavs! Tiekamies 25. un 26. jūlijā Sudraba Ozolos.